Šī ir 17. reize, kad zaļais palīdzības autobus uz slimnīcu Rīgā atgādā tos vīrus, kas Krievijas brutālajā karā aizstāv savu dzimteni. Šoreiz tālo ceļu līdz Latvijas lielākajai slimnīcai mēroja vairāk nekā 20 karā cietušie. Un tas nozīmē, ka aizvadīto divu gadu laikā šajā slimnīcā uzņemti vairāk nekā 300 karā ievainotie. Tāda mazs jubilejas autobus, tiešām divi gadi ir apkārt. Bet jā, mēs skatāmies, kad noskaņojums šogad Ukraiņu karavīriem ir daudz labāks, nekā tas bija, teiksim, pagājušajā gadā. Un, protams, ka mēs turpināsim organizēt un uzņemt tik ilgi, cik būs nepieciešams. Tas ir svarīgi ne tikai mums kā slimnīcai, bet arī visai Latvijai, jo šie karavīri cīnās arī par mūsu Latvijas brīvību. Vasils smagus ievainojumus guva drona uzbrukumā Serebrjanskas mežā Austrumu Ukrainā. Viņš karo Azov brigādē. Man ir smagi cietusi roka, arī šī roka. Kopā ir trīs dažādi ievainojumi, bet labajai rokai vajadzīga palīdzība. Gribu būt vesels, lai atkal varētu karot. Jā, un tā izskatās arī šeit, daudzās vietās. Esmu armijā, kopš sākās šis karš. Un tas ir 2014. Gads, kad notika Krimas aneksija, viņš precizē. Es vēlos ātrāk atgriezties, jo gandrīz gads pagājis kopš guvušos ievainojumus, un esmu pārguris no dzīvošanās pa slimnīcā. Es gribu atpakaļ pie saviem brāļiem. Protams, ka mēs uzvarēsim. Mums nav citas izvēles. Vispirms karavīri nodod analīzes. Ārsta komanda pārbauda viņu veselības stāvokli pirms pārved uz attiecīgajām nodaļām, iespējams uz kādu citu slimnīcu vai rehabilitācijas klīniku. Ir arī pazīstamas sejas, jo tie karavīri, kam vajadzīga nopietna rehabilitācija, spiesti šeit atgriezties. Mēs jau šeit kļūstam par savu ziņu jau draugiem, kas savēja. Līdz ar to patīkami redzēt, ka cilvēks jau sākotnē viņš ieradās sliktākā stāvoklī, tad viņš paliek labāks un pašam jau prieks par to, ka mēs savu ārtotam sniedzam. No šodien atbraukošajiem Austrumu slimnīcā paliks tie ievainotie, kam jāsniedz īpaši sarežģīta palīdzība. Kādu karavīru, kas pēc sprādziena palicis bez redzes, vedīs uz Paula Strādiņa slimnīcu. Universitāšu slimnīcās paliks pacienti, visi jauni vīrieši pēc sprādziena traumām, kas ir gūti šogad pavasarī. Tātad atkal primāro visu palīdzību viņiem sniedz Ukrainā. Un viņiem ir sarežģīti dažādu veidu lūzumi ar plašiem kaulu un mīkstu audu defektiem. Daļa no viņiem atbrauca ar ārējās fiksācijas aparātiem, kas faktiski notur ekstremitāti kopā. Šajās operācijās iesaistīti dažādi speciālisti, un tās ir ļoti sarežģītas. Mērķis ir mazināt cilvēkiem invaliditāti nākotnē, uzlabot dzīves kvalitāti, respektīvi mazināt kara darbības radītas sekas veselībai. Diviem šodien atvestējiem karavīriem ir ļoti smags posttraumatiskā stresa sindroms, kas neļauj turpināt normāli dzīvot. Sagaidot Ukrainas aizstāvis, arī Ukrainas vēstnieks Panorāmai sacīja, ka karam pēc iespējas ātrāk jāpieliek punkts. Mēs esam apņēmības pilni izbeigt šo karu un nodrošināt iespējas apmainīties ar mūsu sagūstītajiem karavīriem. To īpaši uzskatām pierāda militārā operācija Kursks reģionā. Vita Anstrete, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.